Labvakar, godējamie Latvijas iedzīvotāji! Labvakar, draugi! Šovakar nākotnē raugāmies ar apņēmību un drosmīgu cerību. Ar cerību par labāku rītdienu mums un mūsu bērniem, par mieru un drošību. Šī gada laikā mūsu kopīgie izaicinājumi ir auguši, un vārds drošība skan citādi. Pasaule kopš 24. Februāra ir mainījusies veidā, kas daudziem šķita neiespējams, bet tā ir realitāte. Tūkstošiem cilvēku tepat mums tuvajā Ukrainā jauno gadu sagaida tumsā, augstumā un ciešanās. Ukraiņu varonīgā cīņa pret Krievijas brutalitāti un Putina imperialismu skaidri parāda, ka spēja saliedēties ir izšķirošs spēks. Tas ir spēks, kas nosaka nāciju likteņus. Mūsu sabiedrības spēja būt vienotiem šogad esmu izjutis spēcīgāk nekā jebkad kopš mūsu valsts neatkarības atjaunošanas. Esmu pateicīgs ik katram, gan par spēcīgo un vienoto atbalstu Ukrainai un tās tautai, gan par aktīvo iesaistīšanos mūsu pašu valsts nākotnes veidošanā un sargāšanā. Reizēm mēs esam dažādi savos uzskatos, taču bagāt savā spējā just līdzi un palīdzēt, uzņemot pie sevis tos, kuriem šobrīd tas ir tik nepieciešams. Kopīgās vērtības – brīvība, demokrātija un likuma vara – ir mūsu atvērtības nelokāms pamats. Brīva un demokrātiska valsts nozīmē kopīgi ejamu ceļu, kurā katram ir iespēja veidot to drošāku, saliedētāku un varenāku. Mums ir jāturpina ceļš uz stiprāku Latviju. Jau šodien mēs darām, bet kopā varam paveikt vēl daudz vairāk Latvijas un arī NATO drošības stiprināšanā. Jau šodien kopā mēs varam darīt daudz vairāk, lai pārkārtot arī savu ekonomiku un padarītu to izturīgāku. Mums ir jāmobilizē visi spēki, lai kopā strādātu tādai tautsaimniecības izaugsmei, kas uzlabos dzīvi pašiem un arī nākamajām paaudzēm. Īstenojot plašu ekonomikas pārkārtošanu un pārorientējot to uz augsto tehnoloģiju eksportu, mums ir jāpanāk, ka mūsu drošība tiktu stiprināta, mūsu iedzīvotāji būtu labāk izglītoti, mūsu uzņēmumi konkurētspējīgāki, mūsu energo neatkarība pārliecinoša un mūsu dzīves kvalitāte augšup ejoša. Šajā pārmaiņu procesā vieta un loma ir ikvienam, gan profesionālam pedagogam, gan kvalificētam medicinātājam, gan izcilam mediķim. Mūsu kopīgais uzdevums – darīt atbildīgu savu darbu, domājot, kā katrs varam palīdzēt celt mūsu valsti. Atskatoties uz aizgājušo gadu, atzīsim, ka kopā esam auguši savā drosmē un pašnoteikšanās briedumā. Atpazīsim savu spēku, kura jauda atkal un atkal apliecina. Mēs esam stipra un spēcīga nācija, vienota mīlestībā pret mūsu valsti. Tikai mēs paši un mūsu rīcība nosaka tās nākotni. Un ja reiz rīkojamies, tam ir rezultāts. Draugi, būsim prasīgi pret saviem mērķiem, savām zināšanām, savu darbu. Celsim savu ikdienas darbu latiņu daudz augstāk un mērķtiecīgāk virzoties uz kopīgo mērķi, uz stiprāku mūsu Latviju. Mēs esam spēcīgi draugu un sabiedroto lokā. Mums ir kopīgas vērtības un skaidri mērķi. Tas ir stingrs pamats, lai katrs no mums varētu pacelt galvu augstāk, iztaisnot mugurus staltāk un raudzīties nākotnē ar drosmi un pārliecību. Kļūsim vēl gudrāki, vēl saliedētāki un pārliecinātāki par mūsu spēju veidot stipru, drošu un labklājīgu valsti kopā. Paldies visiem, kas veido un ceļ mūsu valsti. Paldies ikvienam, kas izvēlas darīt. Kopā mums izdosies.
laimīgu jauno gadu!